Re, viss ēters ir te. Ir cilvēki, kas Ukrainas neatkarības labā karo un tiešām nesautīgi piedalās. Un par to dosim vārdu mūsu kolēģei Madarai Līcītei, kurai ir uz sarunu kāds no šiem cilvēkiem pievienojies. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šorīt atrodos Rīgā, neatkarības laukumā, un lai arī Ukraina šorīt svin savu neatkarības dienu, Ukrainai par to ir jācīnās. Un viens no cilvēkiem, kurš cīnās par Ukrainu, ir arī man līdzās stāvošais Juris Ulmanis. Labrīt, jūs esat ieradies armijas kreklā. Cik ilgi esat Latvijā? Ko jūs darat Ukrainas armijā? Jā, es esmu Latvijā 3 nedēļas. Jā. Un jūs esat, kāda ir jūsu pienākuma un kādēļ varbūt izlēmām doties uz Ukrainu palīgā? Kā mēdz teikt, Ukraina cīnās pa mums. Tā kā mūsu atbildība un pienākums, no es runāju par sevi, ir cīnīties par Ukrainu. Jā, un to var darīt daudzos veidos. Daži var frontē cīnīties, daži var ziedot. Es tagad uzrakstīju rakstu par to, ka katram latvietim ir jāapciemo vismaz Kijeva, lai viņš redzētu, kas patiešām ir tās briesmas un ko okupanti dara Ukrainā. Un bez šaubām okupanti arī varētu nākt uz Latviju vienu dienu. Tā kā mums jāapstādina okupants Ukrainā, lai viņi nenāk šeit mūsu valstī. Ja varat drošības apsvērumu dēļ izstāstīt, kāda ir jūsu pienākuma Ukrainas armijā un cik tālu jūs atrodaties no frontes līnijas? Jā, nu es diezgan tu pie frontes līnijas, pie Slovjanskas. Jā, jā, un tas arī apmēram viss, ko es vēlos teikt par to. Vai dosieties arī atpakaļ? Jā, es dodos pēc dažām dienām atpakaļ. Šoreiz pateicoties ļoti daudziem cilvēkiem, kas ziedojuši, es aizvedīšu džipu, aizvedīšu dronus, aizvedīšu tēmekļus, aizvedīšu guļamaisus un aizvedīšu naktsredzamības brilles, kā arī pārtika maniem karavīriem. Bet tas nozīmē, ka kāds cilvēks vēlētos ziedot, viņš varētu sazināties ar jums, un jūs arī varētu palīdzēt nogādāt. O, es ļoti labprāt. Jā, paldies, paldies. Nē, man jāsaka, bet tiešām, tas, nu, manuprāt, karš, protams, ir briesmīgs, bet arī karš parāda, cik cilvēcis, nu, izceļ to cilvēciskumu un to mīlestību, kas mums ir starp cilvēkiem. Un cilvēki no visu pasaules, arī trims latvieši, man bērnības draugi, liels summas ziedo un saka, Juri, dar, kas ir jādara, lai Ukraina būtu brīva un neatkarīga. Kāds ir paša Ukraiņu noskaņojums cīnoties frontes līnijā pleca pie pleca? Ukraiņu noskaņojums ir ļoti, ļoti pozitīvs, enerģisks, drosmīgs, viņi ir gatavi, viņi nekad nepadosies, viņi ir karējvīgi, tā kā vispār kā var to neatbalstīt. Nu, tas ir tā kā mēs varam daudz no tā mācīties. Nu, un nav šaubu, ka Ukraiņa uzvarēs, nav šaubu vispārīgi. Kādas ir jūsu prognozes? Cik ilgi varētu šis karš turpināties, cik ilgi laiku tas prasīs, lai Ukraiņa varētu nostiprināt savu neatkarību? Es neesmu politologs vai militārais analītiķis, bet es domāju, ka būs ilgi. Un mums tas risks ir, lai mēs nenogurs te Latvijā. Patiešām priecē, ka karogi ir visur un ka cilvēki ziedo un darbojas, bet arī turpināsim lūdzu ziedot, atbalstīt, pīsim tos tīklus, vedīsim mašīnas uz turien, vedīsim pārtiku un tagad ziemnāk, tā kā Ukrainas karavīriem vajadzēs, lai viņiem būtu silti. Ko paši Ukraiņi saka uzrunāt, ka jūs esat no Latvijas un vai viņi novērtē arī šo Latvijas sniegto palīdzību? Ukraiņi ļoti, ļoti novērtē Latvijas palīdzību un ka viņi redz latviešu, tad viņi apkamp, viņi pasaka paldies. Un tas arī ir apbrīnojami, tāpēc, ka iedomājieties, ja pusgadu, tagad tev šau virsū artilērija un tu dzīvo kaut kādās, es nezinu, tur patvērtnēs un tad, kad nu, no ārpus kāds ierodas, tomēr viņi nav salauzt, kā saka, un man tāds sevi, ka viņus nekad nevarēs salauzīt. Tā kā nu, tā ir tā, kaut kā tā Ukraiņa, tā sirsnība, cilvēku mīlestība un tas ļoti, teiksim, man tas ļoti aizkustina motivē. Jūs dienāt ārzemnieku Baltojonā, no cik valstiem jūs esat, un varbūt kādu iemeslu dēļ arī citu valstu cilvēki nolēmuši pievienoties? Jā, tur ir, nu, es patreiz neesmu ārzem bataljonā, es esmu Nacionālā gardē, bet tur, nu, cik es zinu, ar ārzem bataljonu, tur no ļoti daudzām valstīm, gan no Amerikas, no Anglijas, no Dienvidamerikas, un turpat no Polijas, no Čehijas. Jā, tā kā ļoti daudz. Un dzird angļu valodu, protams, ārzem bataljonā pārsvarā angļu valodu dzird.
Jūs jau nedaudz pieskārāties arī mūsu valstī. Sakiet, vai arī var jūsuprāt pienāka diena, ka arī mums būtu nopietni jācīnās par mūsu valsts neatkarību? Es domāju, noteikti. Un tāpēc mums ir jāapstādina okupants Ukrainā. Un mums arī ir jānostiprina mūsu aizsardzība šeit. Un tas ir ļoti svarīgi. Un tāpēc es arī lūku, lai visi vīrieši iestājās zemesardze. Jā, te runā par OMD obligāto militāro dienas, bet līdz kamēr tas viss tiek izdomāts nokārtots, ir iespēja būt Latvijas patriotam, īstam Latvijas patriotam un iestāties Latvijas zemesardzē. Pēdējās dienas mēs vērojām, ka cilvēki pie šī Pārdaugavas pieminekļa pulcējās arī gados jauni, arī pretinieki galvenokārt šī pieminekļa nojaukšanai. Varbūt, kas jūsuprāt būtu jādara, lai mūsu nācija kļūtu vienota? Nu, to pieminekli ir tā, nu, mēs kaut kā pamodās tagad pēc 30 gadiem, kad ir tāds piemineklis. Mēs tā trims latvieši par to esam runājuši nu, sen. Es domāju, labāk vēlākā nekad viņi novāks, bet ko tālāk? Es domāju, mums ir visur apkārt, mums ir tā okupanta tā atmosfēra, jā, gan valodā, gan ielu nosaukumos, gan tepat ir teātris. Es nesaprotu, kāpēc mums ir latviešiem, Latvijas nodokļu maksātājiem jāsubsidē Krievu teātris. Nu, tas man ir prātam neatveram pilnīgi. Rādio stacijas, es ieslēdzu mašīnā rādio, visu laiku okupanta tā valoda un dziesams. Un kaut kas ir mūsu sihē, ka mums nav mugurkaula, es uzskatu. Daudziem nav mugurkaula, bet Ukraiņiem ir mugurkauls, un es domāju, mēs no viņiem varam mācīties. Stīkšanas paldies par sarunu, atgādināšu vēlreiz, ka tuvākajā laikā jūs dosieties atpakaļ uz Ukrainu, un visi, kuri vēlās palīdzēt un ziedot, lūgtu sazināties ar jums. Jā, paldies jums. Paldies. Rītā par sarunu. Slava Ukrainai, kolēģi vārds jums. Paldies. Paldies. Varoņiem slava. Lūk arī Madara Līcīte sarunā ar Juri.